Krievijā no esmu dzimis vidzemnieks, Madonā dzimis. Uz Liepāju tika izsūtīts. Ar to es domāju, ka jebkurš, kas beidzis augstskolu, tanī laikā bija aicināts parakstīt dokumentu, lai atstrādātu vismaz 3 noteiktos gadus pēc studijām. Un iznāca nu tā, ka visi tilti bija nodedzināti, Liepājai es pēkšņi bija ļoti vajadzīgs. Un te nu uzvarēja toreizējais mākslas skolas direktors Mažeiks, un viņš mani vinnēja. Nu tā tas arī sākās. Viss sākās Liepājas mākslas, Lietišās mākslas vidusskolā. Kur nu pabiju gan, kā, gan pasniedzēju, gan direktora, gan mācību daļas, teiksim, amatos. Taču sociālistiskā pedagoģija nu, mani noveda arī tik tālu, ka es meklēju iespēju vienkārši kaut kā mainīt savu nodarbošanos, jo tas, ko prasīja tā laika normatīva, man nespēja iedvesmot nekādā veidā, gluži otrādi. Un tad, nu, liktenis bija ļoti, ļoti kaut kā, neesmu, teiksim, fatāliķis, bet acimredzot cilvēku dzīvē notiek tā, kā tam ir jānotiek. Pēkšņi saņēmu eksemplāru no Krodera, kurš tolaik strādāja Valmierā. Un ar ziņu, ja Kļaviņam tas darbs patīk, tad lai viņš tais dekorācijas. Jo tenī laikā man tiešām ļoti, ļoti patika, kā strādāja Kroders, un pat speciāli braucu uz Valmieru skatīties jaunākos iestudējumus. Tenī laikā radās arī triptiks, 3 no Šekspīra ar Valmieras aktieriem, kas nu, bija, tā sakot, Krodera Hamleta iestudējums Valmieras teātrī. Un atsūtījis viņš bija Ibrahim Bekova nu liekas tūms, saucās. Tā lūga par kara laiku īstenībā, par kara noslēgumu posmu aptuveni. Nu, izlasīja lūgumu un, protams, teica, ka es taisīšu to dekorāciju. Jo savukārt atkal apstākļi bija tādi, ka nopelniem bagātais scenogrāfs Albīns Dzenis pensionējās un teātris palika bez galvenā mākslinieka. Nu, līdz ar to tā nu iznāca, ka es viņu nomainīju. Un, nu, tad sākās, tā sakot, ikdienas darbs teātrī. Man tas pilnā mērā apmierināja, jo skolā galējā, teiksim, uzbudinājumā nedrīkstēja lamāties, tas nebija pieklājīgi, bet teātrī to varēja pat atļauties, ja kāds kāpa uz varžacim, vienkārši arī pateikt, ko es par to domāju. Un, nu, tas man viss tas mani apmierināja un kādu laiku tiešām, nu, tas, tā mūsu sadarbība bija, es domāju, itin veiksmīga. Es domāju, ka jebkurā gadījumā Kroders ir manā dzīvē nozīmēs daudz vairāk nekā varbūt es Krodera daļa un dzīvē, bet katrā ziņā tā praksa bija vienkārši lieliska pieredze. Kroders bija arī tas, kas nu, man jau nobriestot gandrīz vai pa 40 gadnieku, man vēl radās tādu iespēju aizbraukt pastažēties uz Maskavu. Un tad Kroders bija tieši tas, kas teica, nu, ja tev ir tāda iespēja, un ja tu tiec tanīs visavienības kursos,
jo tāda iespēja bija divus gadus pastāvēties kādā no Maskavas teātriem. Viņam pašam gan bija Bronnejas pieredze, un tā sakot, viņš bija šī teātra fans, bet viņš teica, nu ja tev ir tā iespēja tur doties uz to Maskavu, tad noteikti ej uz Taganku, tur tu gūsi labu pieredzi. Un viņam izrādījās bija taisnība, jo tādu teiksim, režisoru un dekoratoru tandemu, kāds bija izveidojies Tagankā, nu tādu reti var atrast. Un tas bija Ļubimovs ar savu mākslinieku, kas Brovski, kas nu lielāko tiesu visu tās Tagankas izrādes arī kopīgi veidoja. Nu, protams, bija arī izdevība ne tikai ar brīnišķīgo mākslinieku Borovski padebatēt, un ne tikai, jo Maskavas ziemas ir vargas, tā tad bija arī sildīšanās svētki dažādos veidos, un tā kā teiksim, jā, un arī tā pagrīdes māksla, kas toreiz bija tik ļoti izteikta Maskavā taisni, visas tās izstādes, visas Tagankas izrādes, un arī neskaitāmie ārzemju teātri, kas ieradās Maskavā, viesirādēs mums, kā stažieriem, bija pieejami. Nu, tā kā tas ir neaizmirstam, tie bija ļoti piesātināti divi gadi. Jā, un arī pieredze un dažādos veidos, nu, redzot, kā strādā meistaru un tā tālāk un tā tālāk. Nu jā, un tad nu, tādā veidā nostiprinājās tas status, kļūk par Liepājas teātra galveno mākslinieku. Un kā es to saskaitīju tagad savā dzīvē, esmu gandrīz 104 nostrādājis Liepājas teātri 22 gadus. Neticami liekas, bet nu, tas nu ir fakts. Jā. Nu, runājot par veiksmēm un neveiksmēm, nu, veiksmu, kā parasti dzīvē, ir mazāk nekā neveiksmu, vai vienkārši, nu, nu mazāk veiksmi katrā ziņā. Ir vairāk nekā totāls veiksmes, nu, pie veiksmēm, protams, es varu pieskaitīt arī to pašu iepriekš minēto Hamletu, tad viņu, teiksim, mums bija divi sastāvi, tāt Barkevičs un Makovskis Hamlet lomai. Un arī sakrit ar to Šekspīra festivāla Erevānā. Mēs tad arī aizbraucām uz Erevānu un nu, mūsu izrāda patiesi nu, tā guva panākums tik atzīmēt kā veiksmīga sadarbība, ja. Nu, vēl vienu otru izrādu varētu minēt, bet kopumā tās ir vairāk kā 100 izrādes, protams. Nav jau bijis tikai Liepājas teātris, ir bijis arī Valmieras teātris, vairākas izrādes ir bijis ar dažādiem režisoriem, jā, tā skaitā ar Māru Ķimeli, ar Macu Leviču, ar Pēteru Lūču, arī Pēteru Lūču pēdējo izrādi, es noformēju Valmieras teātrī. Nu, vēl ir bijusi sadarbība arī toreizējo Liepājā dislocēto armijas teātri, Baltijas flotes teātri. Dažas izrādes, manuprāt, kādas divas bija arī ar Sovetskas teātri, jeb Kaliningradus, es tā īsti neatceros, bet, nu, teiksim, nu, tā tas ir bijis, jā. Un protams, stažēšanas laikā vēl Baltkrievijā Bobruiskā, nu jā, redz, kā likteņas grozās, tur stažēšanas laikā es taisu ar kādu stažieru režisoru
zvanu solo Zahrādnika. Un, nu, jāsaka, pēdējā izrāde, kad jau es vairs nestrādāju Liepājas jātri, arī bija zvanu solo, kas īstenībā bija Izai Bīnei tā kā paredzēt. Viņi nepaspēja to lomu nospēlēt. Un kopā ar, nu, jā, nu tā tur, tāds liktenis, jā. Nu, es pat uzskatu, ka ne tikai sadarbība ar Liepājas teātri, bet tad ir bijis periods ar diriģentu Resni, ar Liepājas simfonisko orķestri, gan arī tagad vēl, kad orķestris koncertē teātrī, un kad ir arī tās pianismu festivāli, nu tad ir tā manis veidotās cietās sienas, kas ir nepieciešams, teiksim, normālam orķestra skanējumam mazāk lupata, bet vairāk koka vai. Nu, tad mēs kopīgi tur tā izdomājām, tādu saliekam nojaucams finiera sienas, jā, tās vēl ar vienu, tā sakot, tiek eksploatētas, kamēr orķestrim nav pašam savas akustiskās zāles. Nu. Tā kā ir bijis tas periods, jā, tā tad pilnā mērā esmu baletam neesmu taisījis dekorācijas, tā kā operām, pāris operām esmu uztaisījis, nu, sadarbojoties ar Imantu Resni, jā, dekorācijas, jā. Nu, līdz ar to var uzskatīt, ka patiesi esmu, varbūt to, ko es sapņoju kaut kad, vēl armijā studējot, ka vajadzētu tā kā mācīties scenogrāfiju, teātras interesē, jo biju beidzis kultūras darbinieku tehnikumu, kur viss kas no kultūras, vai ne, tā ir. Bet kaut kā iznāca tā, ka pēc armijas pastrādāju dzimtajā Mārcienas skolā par pasniedzēju, un dabūju iestāties pedagoģijas nodaļā Mākslas akadēmijā. Un tad jau vairs par scenogrāfiju nebija nekādi jautājumi. Tur es līdz trešam kursam apgūtu to, kas ir jāgūst pedagogiem, un pēc veiksmīgas vasaras prakses tiku ieskaitīts glezniecības fakultātē, un līdz ar to dabūju pilnu, teiksim, beidzu šo te glezniecības fakultātes pilnu kursu ar figurālu kompozīciju noslēgumā. Nu jā, bet dzīve iegrozījās pēc tam tā vispirms mākslas skola, pēc tam teātris. Tā kā, teiksim, savā dzīvē neesmu ļoti daudz mainījis darba vietas. Tā nu iznāk, ka ir tikai trīs, jo pēc pensionēšanās no teātra, kas nebija ne raudulīga, ne skumja, jo bija jau tolaik pirms pēdējās direktors, kas bija Pāvels, un man viņa tik vieglu padarīja šo aiziešanu no teātra, jo viņa tā arī pateica, mēs tevi saudzēsim līdz sezonas beigā. Nu, man dzimšanas diena ir maijā, protams. Un es varēju tanī dienā, kad man izpildījās tie pensijas gada, aiziet tanī pašā, bet nu, es tiku tiešām saudzēts līdz sezonas beigām. Un tā arī aizgāja, nevis tā ar draudiem, kā tas bija Dreiblata laikā, ka viņš bija direktors un tur visādi mums gāja. Teātra dzīve jau nav nekāda medusmaize tomēr. Un nabaga dekorators vienmēr ir tanīs starp tiem dzirnakmeņiem. No vienas puses tie dzirnakmeņi ir aktieri un aktrises. Un no otras puses ir cehi, kuriem jāliek tomēr kaut kādā mērā izdarīt. Un vēl trešais dzirnakmenis, protams, ir režisors, kurš vienkārši var sagāst tavu maketu. Un reizēm ir tā, ka nu, viss ir pieņemts un viss tiek izveidots.
Bet pēkšņi režisors, un kas tas tāds? Pēkšņi uz skatu, kas? Kad tad es to prasīju? Es esmu kā, nu, bet maketā tas bija, un viss tika pieņemts. Tā, bet mums jau to nevajag. Nu, tā tad arī, nu, iznāk, ka šis tas tiek veltīgi taisīts vai lieki taisīts un tā tālāk. Nu jā, bet nu, tie ir nervi, jā. Es uzskatu tomēr, ka man nervu sistēma ir bijusi pietiekami spēcīga, lai nepadotos. Un esmu guvis, nu jā, nu, visādā veidā to pieredzi, nu, kas ir mana, jā. To es nevaru. Nevar nevienam uzdāvināt, vienkārši tāda man viņa ir. Un pilnā mērā, jā, lai apzinātos gan šī darba sarežģītību, gan nu, komunikāciju ar citiem un tā tālāk un tā tālāk. Tas ir visnotaļ sabiedriskas darbs. Nu jā. Tāpat kā beigās izrādās, ka arī pedagogu darbs arī ir sabiedriskas darbs. Jā, un par cik es biju draudējis Dreiblatam, tikai nedomā, ka es kādu dienu ilgāk par savu pensiju strādāšu teātri. Nu, tomēr tad es to tā kā nepiepildīju, bet nu jā, laimīgi sagaidīju sezonas beigas un ar to arī biju pensijā. Domāju, nu tik atpūtīšos. Nu, paiet laikam kādu nedēļu jeb divas, jāsāk domāt, ko tad nu īsti darīt. Uz ielas satiek savu bijušo audzekni no mākslas skolas laikiem, Intu Klāsoni, kas pa to laiku jau bija paspējis Pēterburgā, toreiz Leningradā, tā sakot, aizstāvēt savu disertāciju un iegūs jau doktoras grādu. Pedagoģijā, un nu, viņa pēkšņi saka, ko tad es darot tādu? Viņa saka, nu, esmu svaigs pensionārs, ko tad nu es daru, es neko pagaidām nedaru. Vai es nevēloties tomēr viņiem pievienoties, nu tā? Nu, es tā padomēju, bet kāpēc gan ne, ja man tā aicina? Nu, tā sākās rotaļas ar toreizējo. Nu, kā tā nu bija toreiz? Toreiz vēl nebija pedagoģijas akadēmija, ar pedagoģijas augstskolu, pēc tam ar akadēmiju un tā tālāk. Un tā nu iznāk, esmu novilcis līdz pat universitātei. Un paldies Dievam, mans profesors termiņš iet uz beigām, un nākošā gada 25. maijā es varēšu teikt, Mūvari, tu savu darbu esi padarījis, tu vari iet. Un nodoms ir ļoti nopietns. Neiet uz pārvēlēšanu un izbeigt šo te darbību, jo acim redzot neesmu nekāds operas solists, ne arī aktieris, galvenais aktieris, kuram žēl šķirties no skatuves. Ir jāprot aiziet ar godu, nevis tad, kad iznes ar kājām pa priekšu. Es tā uzskatu un esmu gatavs to piepildīt. Un šo garo runu tātad runāja Aldis Kļaviņš, dzimis Madonā, bērnību pavadījis. Tēva mājās Mārciens, pagasta Vilkārēs. Aldi, vēl viens jautājums. Tu runāji par solistu karjeru. Bija tāda interesanta epopeja tavā dzīvē, ka tu dziedāji tomēr solo variantu. Tas bija Amerikas Savienotās valstīs. Pastāst par to, lūdzu. Nu, kaut kā tā sanāca, ka kā tad tas tā īsti sanāca, es nemaz to pašu sākumu, tā kā, varu gan pateikt pašu sākumu. Nezinu, kam tā ideja pirmā, tā kā bija, bet, nu, bijušais Liepājnieks Dajevskis savu dzīvi beidz Amerikā, tātad teātra dekorators, un tur trimdā viņš bija izveidojis
princesei Gundegai bija izveidojis dekorācijas, krāšņas, jā, tādas ar visiem rasējumiem un tā tālāk. Un, manuprāt, bija gan Dajevska kaut kāda jubileja, gan arī tā doma, ka Andrejs Jansons mūsu Liepājas teātri iestudējis šo te Gundegu. Tātad mūziklu īstenībā, nu, jeb kā amerikāņu latviešu raksta muzikālu izrādi. Ja? Tātad šo muzikālo izrādi, kurai mūziku arī Andrejs Jansons pats bija uzrakstījis. Un, nu, es biju tas zīmi gudrais tulks, teikšu kā ir, bija ārkārtīgi grūti pārtulkot tos viņu mērus, jo tur bija viss pēdās un tanīs mēri vienībās uz tiem darba zīmējumiem, un man vajadzēja to pārvēst metros un centimetros, protams. Nu jā, bet tie gabarīti aptuveni tiešām bija mūsu skatuvē tā kā parocīgi. Nu, mēs tad skatot gan krāsainās, teiksim, nu īsto metu nebija, bet bija fotogrāfijas no šiem Dajevska metiem, nu man bija tas uzraudzības moments to padarīt, jā, pēc iespējas atbilstošu mākslinieka iecerēju, un rezultāts, manuprāt, iznāca labāks nekā pat varēja iedomāties. Dajevska dēls Pēters aizkustinājumā gandrīz raudāja, jo teica, ka tētiņš jau nu, nav piedzīvojis tik rāšņu izpildījumu viņa iecerēm, ka nu, mēs bijām pacentušies. Ja? Ieskaitot arī kostīmus un tā tālāk un tā tālāk. Un tā sadarbība arī sākās. Tad pirmā sadarbība bija arī ar muzikālu izrādi, kuru, nu, manuprāt, bija jā, tiešām svaigi uzrakstījis Andrejs Jansons kārtējiem tā krasta latviešu dziesmu svētkiem. Sākās ar Laimis Reiboni, ja, tātad pēc Blaumaņa tekstiem. Izveidot tād muzikālu izrādi tautiski. Nu, tātad sākās ar šo dekorāciju, tad es biju tikai dekorators, bet cilvēku trūkuma dēļ man, protams, Tamāra Ēķe, kas bija baletmeistera, iesaistīja arī dejošanā kā vecs kolēģi, un tā tas aizgāja pamazām. Pēc tam Arnolds Liniņš, kā režisors, man iedeva pat vienu teikumu pateikt tādī tautā, kurā es arī izgāju skatos. Nu, tā tas bija, jā. Tad, nu, ik pēc 4 gadiem kaut kā tie dziesmu svētki notiek, un nākošā izrāda tad, nu, bija ar Valdi Lūriņu kā režisoru, bija Lolits Brīnumputns. Arī ar Andreju Jansonu mūziku, teiksim, un tā, un tur jau tā lieta ar visu dekorāciju vēl nonāca vēl tālāk, jo man bija jāspēlē loma, kas bija Tumstis Krodzinieks, un vienīgā dziesma, kas man būtu jādzied, pēkšņi režisors atzina, ka būtu interesantāk, ja es plātītu mutu un plātītos ar lielu mutau, tāpat kā slavenie itāļu operdziedātāji, bet īstenībā aiz muguras man dziedāt vienlaicīgi šo te dziesmu gan koloratūras, gan bass. Ja? Nezinu, kā tas no malas izskatījās. Es nu, kā liels aktieris būdams, bija ļoti apvainojies, ka man bija tikai jāplāt mutu bez skaņas. Bet, nu, labi, nu, to var piedot kaut kā, mēs kaut kā tā visu to izlīdzinājām līdz beigām. Tad es sapratu, cik tas ir šausmīgi iemācīties lomu un visus tos tekstus un pareizā vietā viņus pateikt, jā, un tā tālāk. Nu, un trešais piedāvājums bija pilnīgi negaidīts, un no sākuma, es domāju, tas ir pilnīgi svaiprāts, ka nezinu, kā un kādā veidā
Andrejs Jansons bija izskaitļojis, ka es varētu arī padziedāt tomēr. Un, jā, tika piedāvāts nospēlēt pat dubultu lomu. Viņa muzikālajā izrādē Homo Novus. Tas bija pēdējais brauciens uz Ameriku arī dziesmu svētkos. Nu, un tad, jā, arī bija divi sastāvi. Vienā sastāvā es biju Kurcums, riebīgais, nīgrais mākslas kritiķis, kas tur ir visādā veidā tincina jaunos un vecākus māksliniekus dažādos veidos. Un otrā variantā es biju Kučieris. Nu, tur režisori pēkšņi izdomāja, vai nebūtu, vai es kaut kā negribētu kaut kādu akcentā to, nu, to savu Kučieru norunāt tur tā. Es teicu, labi, ja tas glābi visu to situāciju, es varu atcerēties savu Mārcienes pagasta izrunu un tādā veidā arī nospēlēt to lūdzu. Nu, jā, nu. Bija, kam patika. Es nezinu, kā tas bija no malas īstenībā, bet nu tā. Bet pati gatavošanās jau bija pilnīgi neredzēta. Jā, nu, es domāju, ja jau man atsūta notis, un ja man ir tie tiešām jādzied, tie vairāk gabali tur tādī izrādīt, man viņi nu, kaut kā tā pienācīgi jāsagatavot. Tie tur ir muzikāli izglītot viss, kaut arī tās ir amatieru izrādes, un viņi prot lasīt notus un tā tālāk, bet, nu, man nedziedātājiem vienkārši bija, nu, es tā uzskatīju, ka man ir pēc iespējas jāsagatavojas, jā, un, nu, un tad es nolīgu sev privātu skolotāju, Vilni Kronbergu. Nu, viņš, man liekas, tīri veiksmīgi tika ar mani galā, līdz tai pakāpēja, ka pat izrāva publikas priekšā, vajag vai nevajag tepat Liepājā, lai pierodinātu pie publiskas dziedāšanas, kas dažkārt izsauc pilnīgi furoru, jo nelaiķ Aina Uldriķis vienkārši tā arī gandrīz nevarēja izpūst gaisu, to visu noklāst. biedrības namā, un viņi bija pilnīgi pārsteigti, un, nu, bet entuziasmu pilni, protams, ja, un, nu, tā tas arī notika, tā kā praktiski jau es aizbraucu uz šīm 10 dienām, kad izrādīja jātop, ilgāk nevienu izrādu tur netop, kā 10 dienas augstākais 2 nedēļās, tam bija jābūt gatavam, nu, es praktiski jau zināju, ja. Vienā sākuma mēģinājumā gan mēs tur pat universitātes vienā klasē, muzikas klasē, tur nu, mēģinām tagad, un pēkšņi atsprāgas durvis un parādās pārbīsties valces seja, jo kāpēc tas cilvēks tik liets tik briesmīgi? Nu, respektīvi, man bija zināmas problēmas ar augstiem toņiem. Kur ir pārpilnam Andreja Jansona, teiksim, mūzikā. Bet, nu, jā, nu, no tās kliekšanas man pamazām atradināja Vilns Kronbergs, un beidzot, jau laikam, tas bija tīri pieklājīgi. Vienīgi, nu, izrādē, nu, gan bija trak. Tur uz vietas jau tad, kad ir orķestrs bedrē, un es neredzu izņemot tikai diriģentu, kur man vienā vietā veiksmīgi aizsedza viss pārējais ansamblis, es diriģentu neredzēju. Un es izmisīgi mēģināju saklausīt to orķestri. Bet, nu, laikam tik trak arī nebija, jo tur kaut kāds misēklis bija arī ar koru, nu, nekas, varbūt publika to jūt vai ne, jo to es nezinu. Bet, nu, jā, nu, tā kā arī tāda pieredze man ir bijusi. Es nevaru žēloties, nu, teiksim tā, nu, arī tā ir pieredze. Tu pieminēji savu kolēģi Tamārēģi, tev ir ar dejošanu arī bijis kāda. Vai, tas jau bija galīgi agrā jaunībā, tā kā es vēl mācījies kultūras darbinieku tehnikumā.
Un, nu jā, nu, tautas deju meistars Arvīds Donas vienkārši nīda visus tos, kas klasisko deju mēģināja šur un tur apgūt. Ja. Nu, viņam bija tāds, tā kā ir katram meistaram ir kaut kāds niķis, viņam bija tāds. Ja, un, un viņš vienmēr eksāminos mēģināja kaut kā iezāģēt tiem, kas nu, pakluso tur, šur un tur gāja. Nu, es arī gāju uz, kā tad to sauc, to klubu. Vienalga, kā viņš sauc, viņš bija netālu no, no universāla veikala. Tur bija otrā stāvā balets zāle, un, un tur bija Milicas Čangas balerīnas, jā, tāda, nu, pašdarbības, teiksim, balets studijā, nu, jā, ar visu treniņu, teiksim, un tā tālāk, un, un koncertnumuriem, un, nu, es to apmeklēju, jā. Nu, arī, teiksim, arī tāda pieredze man ir, un tik tālu, ka es biju arī tanī mimams tā saucamajā, kas ir katrā opera teātrī, cilvēki, kas nav ne īsti dejotāji, ne īsti tur dziedātāji, bet viņi ir masā kaut kur uz skatuves kaut ko dara, un tā, tā tam līdzīgi. Biju pat līdz kordebaletam nonācis. Nu jā, bet nu armija, tā sakot, izjauc viss šīs te dejošanas lietas, jo acīm redzot būtu paturēts tanī Baltijas kara apgabala dziesmu un deju ansamblijā es būtu pratis kaut vai mandolīnu spēlēt, bet nu, man ar muzikas instrumentiem ir uz jūs. Kaut gan, teiksim, tētis spēlēja harmoniku, tāpat iemācies, un māsa un brālis viss prata akardionu, bet es tētiņš jau it kā sapņo, lai es būtu diriģents, vismaz jā, jau nespēlē pats, bet nu, tas man arī nekādi neinteresē. Nu, bet jā, nu, jā, līdz kordebaletam nurāds. Bet tad Helēna Tangīva Birznieca pateica, bet Eža jums teica, mums že nav iespējams, mums že nav vakantu vietu baletā. Cukānovs jau gandrīz gribēja man eksperimentālā klasē ņemt, tā kā, nu, tā kā tādu pāraugušu studentu, bet, nu, viss izjauc karš, tā sakot, viss izjauc armiju. Kaut gan armijā man bija deju kolektīvs slokāts, kuru es vadīju. Nu, arī scenogrāfijas iemaņas man tur nācās veikt tanī karaspēka daļā klubā, un, un jā, arī kaut kādu vodiviļu mēs tur iestudējām, arī ar dziedāšanu. Nu, tā dzīvīte ir aizgājus, raibu raibā. Aldi, varbūt tu varētu pastāstīt mazliet tā no savu profesionālā skatu par visu to darnīcu, par tām telpām un iespējām, ko jūs tur darījāt un kas tur jūs vēl bijāt. Un varbūt mazliet arī pa pašu Dejevski arī tu teici, ka arī bija dekorātors. Nē, es jau viņu nesatiku, viņš jau bija sen miris. Man gan bija izdevība paviesoties mājā, kur viņa meita bija precējusies ar mūsu tautieti Bluķi, kas dzīvoja tanī Braitonā. Un tad tai meitai, kurai vārds bija Bitīte. Jā, Bitīte tieši vārds. Tā kā nekādu Bitīte matos tur nevarēja minēt. Tas būtu nepieklājīgi, ja? Un tur mēs ar Valdu Lūriņu mitinājāmies dažas dienas. Un tur es redzēju Dejovski makets vienkārši, jo tā viņa meita Bitīte savukārt nodarbojās ar grāmatniecību kaut kā, nezinu, vai diģēja jauni izdevums, jeb tur kārtoja Šekspīra kaut kādu skolu izdevumu. Es nie, nu, katrā ziņā kaut ko tā. Un tā kā tik daudz, vai ne, bet
Bet tā izrāža tapšana Amerikā notika visā Catskilļu nometnē, kas ir praktiski, kā nu viņa saucās, Ņujorkas latviešu evaņģēliski luteriskās baznīcas nometnē. Jā, tur praktiski bērni uzturās vasarā, jā, bet nu, tad, kad notika tās izrāža iestudēšanas, bērni tika atcelt. Es to laikā mēs gatavoju izrādi. Tā kā tur īstenībā tapa viss. Gan bija tāda praksa, pirmajam un otrajam uzvedamam, kurus es minēju, visi gleznojamie gabali tika izgatavot Liepājas teātri ar laipnu atļauju, tā sakot. Nu tā. Tur bija arī, tā sakot, Liepājas teātra un Andreja Jansona sadarbība. Bet paša zāle, kur jūs trešā stāvā augšā dekorācija zāle, viņa mūsdien tur bijis? Jā. Nu tā, Liepājas teātrs jau, šis Liepājas teātrs, ko viss pazīst, sākumā bija iecerēts kā Liepājas Vācu teātrs. Un tā... Tā arhitektūra, īstenībā tāpat grupa, tā arhitekta grupa, kas veidoja Liepājas teātra projektu, ir veidojis arī Veimāras teātra projektu, un esot Veimārā vienkārši var tā sabīties, pēkšņi ieraugot Liepājas teātra, tikai nedaudz lielākā mērā, ja? Nu, mērogā, lielākā mērogā. Un... Nu, 14. Gadā mūsu senākais latviešu teātris iegāja šī ēkā un pastāv līdz šai dienai, bet īstenībā, jā, tas bija Vācu teātris. Es domāju, no tiem modernajiem teātriem, kas 20. Gadsimta sākumā bija visā Eiropā, ar visu orķestru bedri, ar gremdētavu, nu, tā, tiem laikiem pietiekam moderni. Mākslinieki, jūs jau arī piedalījāties šīs teātrēkas restaurācijas. O, jā. Nu, tas pirmais bija fantastiski vispār labi, ka toreiz direktors Pūcis izdomāja, ka nu, kaut kas jādara lietas labā, jo nu, viņš bija tāds no balsi, teiksim tā, rupi ņemot, balsināti griesti, ar visiem rotēm balsināti griesti. Nu tāds, visi misiņa, nevis kāpēc nokrāsot ar pelēku eļļas krās, visi rokturi un... Nu, varbētu sakot, nu, pirms tik lielu darbu veikt, ir jāiztaisa izpēte, nu, tur tad... Toreiz to bija tāda restauratoru grupa vietējā, kas zināja šo noteikumu, ka tādā senā mājā ir jāņem pa kārtiņai nost kaut kur tie krāsojumi, lai nonāk līdz patiesībai, kas tur sākumā ir bijis. Īstenībā nekādas īpašas liecības nevarēja atrast, tik cik varēja no iespied darbiem kaut ko konstatēt, nu, teiksim tā, atklājās pat, ka teiksim, sienas ložās bija krāsots ar rullīti kaut kād ar tādu absolūtu, nu, nekādu ornamentu, vienkārši raibas, jā. Nu, tolaik lielais vācu speciālists bija, pilsētas galvenais arhitekts bija, nu, Uldis Pīlēns, kas vispār bija studējis Vācijā, un tā kā viņam tā vācu arhitektūra bija jau kaulu smadzenēs iekšā, nu. Sarunās ar viņu nolēmām, ka par cik ēka atbilst ziemeļu jūgenstilam, ja, jeb secesijai, kas izplatījās, teiksim, nu, viens piemērs ir šis te Liepājas teātris, nu, Vācu, pirmkārt Vācu jau tas jūgenstils, un tādu pašu kaut ko var arī Tallinā redzēt, no tā. Laika arhitektūras.
Nu, līdz ar to, pat cik jugendstils, tad jāņem analogi, jāmeklē krāsas, kas visvairāk varētu atbilst. Tāpat mēs vienkārši vienojamies ar Uldi Pīlēnu tolaik, ka nu, kāpēc ir rotājumi, ja viņi nav nekādi izcelti bieži. Nu, kāpēc viņi ir tik bagātīgi rotāts, piemēram, skatītāju fojē griezti un viss publikai pieejamie griezti ir ļoti rotāti. Un arī tur teiksim, dažas sienas, jā, tur augstdaļā ir. Ka mēs to pazeltīsim, teiksim, tad norunājām. Nu, tad bija jāvienojas, protams, ar toreiz galveno režisoru Krūderu, ka, nu jā, Maskavas pieredze bija tāda, skatos spoguli, tas ir respektīvi visu to skatos ierāmējumu, tais pēc iespējas tumšs. Pat bija tāda runa, ka jānokrāso melns. Nu, tomēr izejot no tās pieredzes, ka jugendstilam bija šie zaļie toņi un no otras puses violetīgie toņi, tad izejot no šīs te gammas, viss tika darīts, nu, ņemot vērā arī to, ka skatos spoguls, tad viss tumšāk tika izkrāsots tādī tumša violetajā krāsā. Nu, lai tas kaut kādā mērā tad uz visām talpām kopumā tā izlīdzsvarotos pietiekam harmoniski, ja? Nu, tā arī, teiksim, tad, nu, tad, teiksim, kā to var panākt, nu, toreiz es teicu, tā stāva koku pie baļas, maisa krāsu, kaut ko piejauc klāt, jo toreiz jau nevarēja, tā kā tagad iet kaut kādā tur viva kolorā, tev samais kādu krāsu tu gribi jau gatavā veidā, un cik tu gribi, toreiz stāvēja pie viens dzelzs smuts, maisa koku, tā bēra šo klāt, bēra to klāt, kamēr nonāca līdz tam vajadzīgajam. Nu, un arī tad, jā, nu, tad arī ar žēlīgu, tā sakot, galvenā arhitekta atļauju arī pazeltījām tos rotājumus. Nu, tas viss kopumā, manuprāt, ir labi izskatās. Tālūk. Tālūk, mākslinieki, bet te jau ir otrs jautājums par ēku, bet par kostīm un toņu dabūšanu audumiem tai laikā, padomju laikā. Jūs teicāt, ka tagad viva koloru var nopiekt toreiz jaucāt pie baļas, kā jūs krāsojat kostīmiem audumus? Lielā katlā, nu kas tad tur? Nu, iejauc krāsiņu, mākslinieks arstāvēja klāt, tāpat veļas mazgātāji, kas mazgāja sasvīdušos kostīmus, arī krāsoja drēbes priekš kostīmu. Un toreiz jau, nu, arī tā rocība nebija tāda, kādu gribētos, un bieži vien to lētāko audumu pirku un piekrāsoja, lai izrāde iznāk lētāk. Tā kā, tiksim, nu jā, nu, it kā atspaids nāca tā lauma, tad draudzība ar laumu kaut kādā mērā, tad, nu, atkal viss palika tik mežģiņains, ka beidzot sāk apnikt tās mežģīnas, bet, nu, arī tās piekrāsojām paši un tā tālāk, bet, nu jā, nu, bet moda mainās, kā saka, un ka tas viss apnīk, tad ķerās atkal pie vecām lietām klāt. Tā kā tas, jā, nu, tas bija tāds piņķerīgs darbiņš, jā. Jāpiejauc krās, jāmēģina viņus nostiprināt dažādos veidos, lai viņus kaut ko izturētu, jo, diemžēl, teātra kostīmi ir jāparedz arī trakai mazgāšanai. Lai arī cik meistarīgi būtu aktieri, viņi tomēr svīst. Svīst kā darba zirgi. Nu, ko darīt? Cik ilgi viņš smirdoši nāks publikas priekšā, viņam jāsmaržo. Nu, līdz ar to tad viss ir ļoti jāmazgā. Tā kā, nē, nu, es domāju, ka, nu, jā, tas bija kā aizejošais laiks, jo vienu brīdi jau pagājušā gadsimta vidū bija tāda doma likvidēt viss, Latvijā citu teātru nav, Latvijā ir repertuāru teātru, ja, kur katru vakaru spēlē citu izrādu, nu, izņēmumu ir, ka vēl trīs, divas vakars pēc kāds vien un to pašu, bet
ka tie cehi, jā, ka jālikvidē visos teātros, visi cehi būs vien rūpnīcas teātra, rūpnīcas, kas visiem teātriem izgatavos prospektus, šūs kostīmes tur un, nu, viss kaut ko, jā, dodiet tik projektu un viss būs gatavs. Un sāka, manuprāt, Ļeņingradā, ilgi nenoturējās, katrs teātrs, īpaši tie tradīcijām bagātie senie un vecie teātri, tomēr izšķirās par labu saglabāt cehus, un paldies Dievam, arī Liepājas teātrs to ir saglabājis, bet jo ar šo, ja nav, tad tas ir tā kā no veikala visu paņemt un salikt, un tas vairs nav interesanti, jā. Un tā kā tur savā dvēseli parādās tieši tanīs lielajās radošajās smokās, ka paši savos cehos visu kaut ko izdara. Tam ir cita smarža, cita garša un tā tālāk. Jā. Kā tu raugies uz, nu, kādreiz tavā laikā un vēl senākos vecie kostīmi tika saglabāti vienmēr, un tad vilkt ārā, taisīt šobrīd, nu, tas tā kā atmests ir. Nē, nav atmests. Es jau prasīju tagad, kur tad ir tie kostīmi, nu, tagad ir remonts, jā, tur. Es ar studentu grupu biju aizgājis, un tur ir tukšs, tā lielā noliktava sēdus mājā. Un es šo jau prasīju, kas tad, nē, kostīmi būs atpakaļ. Viņi vienkārši nolika, kamēr tur izkrāso, no apsiltina un tā tālāk. Nu, protams, ka kostīmu lielākā ienaidnieci kode, jā, nu, un daudz kas sakodējās, īpaši vīriešu bikses, zināmās vietās ātri kļūkā siec un, nu, ar vārdu sakot, nu, dažādi, jā. Paduses, nu, viss tās lietas, kur vairāk svīst, tur arī ar vārdu sakot kodītes tā ņemā un viss, jā. Labākā gadījumā tu var daļa no tā kostīma izmantot kaut kam, sašujot, izjaucot un tā tālāk, ko arī teātri dara. Nu, jā, ka dara, tā dara. Un pasargdies, lai kaut kāds armijas tur drēbes iznīcināt, tādu vienkārši nevar dabūt tagad, kur tu tādu ņemsi. Kaut vai vēsturiskās, tās ir jāsaglabā. Un, jā, nu, vieglāk ir varbūt tā, no viss tā, ko piedāvā veikali, iegādāties audums, jā, bet citādi jau, tas jau ir neatsvaram, akal to vēsturisko izvilkt kādreiz ārā. Nē, un praksa bija ļoti vienkārša. Izcilām izrādēm, ja teiksim, izcilam aktieru sniegumam sekoja, nu, kādu vienu no kostīmiem, ja kostīmu tur daļu saglabāt muzejam, ja kā vēstu, ja? Tā ir laba tradīcija, savādāk jau nekā arī nebūtu. Protams, ka negribīgi, bet, nu, ar vien vairāk izmantoju to, ko var izmantot. Nu, pāršu, beidzot, no tās izrādes vairāk nekas nav, jā, nekas nav saglabāts, kaut vai galvenā aktiera kostīma, ja? Vai aktrises. Jā, tā ir. Nu, vēl jautājums, ko mēs visiem uzdodam. No. Par balto dāvu. Liepais tādu, mēs uz to varam arī vienu graķīt ieraut, lai nenosaustu, jā, nu, lai, tomēr oktobra mēnesis ir, jā. Jā, lai viņa veiksmīgi rādās tam, kam viņa rādās. Nu, man, diemžēl, naktīs lai kā tas arī bija naktas darbi, bet, nu, kaut kā ne. Nu, man viņa nerādījās. Ko tur var darīt? No. Par to arī tad, nu, varbūt kāda anekdotiem, kāds gadījums labs par Liepājas teātru vai vispār par teātru? Nē, nu, vispār jau bija tāds gadījums, ka pat daudz ko pieredzējušais krodaris apstājās un uz mani paskatījās tā vienu mirkli un teica, nu, tik rūpīgi gan neviens nebija nevienai aktrisai pateicis, kā tu tagad pateici. Neteikšu kurai, bet, nu, ar vārdu sakot, bija garie zābaki svaigi, jauni uzšūt ar gariem stulmiem, un
un man jau tā jau ir nervi uzvilkt ar to, ka man jāiet līdz režisoram, tagad noskaidrot, kas, kur, ko un cik tālu jau ir iztaisīts. Un šitā man kā tāda spindzele džinksta iz muguras, man tie zābeki pa lieliem. Es vienkārši gandrīz neapstājos. Pagriezies, teicu, mīļā, kad piepams kājas būs pašā laikā. Sūdzību tālāk vairs ne. Vienīgi Kroders teica, tik rupji, nē. Nu, vēl kādu labi, mums ir pāris minūtes no laiku, atceries, kāds foršs gadījums, no 10 minūtes vēl ir. Liecies mierā, ko te nu var atcerēties. Nu, sarkanmats, tas bija fenomens vispār. Zenbergs, nē, nu viņš bija aktieris no Dieva, bet... Nu, bija tā nelēma, ka, nu, ja uzkāpa uz korķīšu, tad, ak, Dievs, nu, kādu nedēļu, divas, tad pilnīgi nelietojams. Un tad tev uz to, tā sakot, paģiru, tad jau, nu, vajadzēja kaut ko, un teica, un sāk to sarunu tā ļoti tā. Vai tu zini kādu ģeniālu cilvēku vispār? Nu, mākslinieku. Tu, piemēram, esi ģeniāls, un es esmu ģeniāls aktīvs. Vai tev kāds to ir teicis? Iedod latiņu. Jeb rubli, kā nu tur bija, jeb repšiku, nu vienalga, kā tad tur bija tad. Nu, viss, jā. Nu, un tas jau bija pilnīgi, tas bija automātiski. Tiklīdz jau tu redzēji, ka ievēl kalpu, un tā tev sāks kaut ko klāstīt, jā. Tad tev nosauks pa ģēniju, bet pēc tam iedod. Jā. Nu tā, nu, tādi jau nav viens vien. Nu, labi, nerunāsim. Labi, nu, padomā vēl tādu. Par to. Nerunāsim par to. Jā. Kas nav bijis? Ak, Dievs, es arī esmu bijis jauns. Ka es iedomājos, kā tās jubilējas svinēja, dažādas jubilējas, ieskaitot tās, nu, dažkārt pirmizrādes, dažkārt vienkārši kaut kādas apaļas vai pusapaļas jubilējas, balet zēlē, ārprāts. Mēs ar rūtiņu uz galda dejojām spāņu dejas, tas bija. Arī viņa vēl to atcerās ar sajūsu. Jā. Vai dieviņ, viņas paši jubilēja, mums bija Boļševika lielajā zālē, tur bija, ak, Dievs, ļoti barokāli svētki bija. Tikai nabaga jubilāri gandrīz nosita, tikmēr urievoja, kamēr gandrīz galvu trāpīja pa griestiem tur zemākā vietā. Nu, tā kā, nē, nu, šī ziņā, teiksim, nu, par Liepāju runājot, kad 67. Gada augusta pēcpusdienā mani Liepājas mākslinieku organizācijas busiņš ar visu savu nožālojumā iedzīvi veda uz Liepāju, kā izsūtīto, jā, un dziedāja, nu, ar Dievu vīd zemītē nebu, man gribējās viņus visus nožņaut. Viņi dzirāja šo dziesmu, man bija dvēselē vienkārši šausmīgi, tā kā kaķis ar nagiem būtu pārskrāpē. Es klusēju, bet iebraucot Liepājā uz palikšanu, es, protams, sajūtos tā kā, tanī laikā es lasīju Kamī, Mēri, un man viss Liepājā pēkšņi sāk atgādināt to atmosfēru, kas ir Kamī aprakstīt tad. Nošņurkus pilsēt, visur skraida žurkas, jo karavosta ir slēgtā zona, kur tu var tikai tikt, ka tu esi tur, nu, es nezinu, ka tu esi pierakstīts. Vispār Liepājā iebraukt varēja tikai, ja tu esi pierakstīts, vajadzēja spēc atļaujas kaut kāds. Nu, ar vācako tā bija zemes mala, ar mēri un viss, ja? Bet otrs fenomens bija, kas, protams, nebija nekur citur Latvijā, ka visi, atskaitot karostas katedrāli, visi dievnam strādāja. Tiem karakungiem bija vienalga, ko tie latvieši dara, lai viņi iet savās baznīcās. Es nezinu, kura baznīca būtu Liepājā bijis slēgta.
tanī laikā, kad citas baznīcas Latvijā tik pārvērstas par graudnoliktavām, tas būtu labāk, varbūt kaut kur vēl kaut kādas minerālu mēslas glabāja. Liepājā viss strādāja. Nu, vienīgi tikai komunistu uzmanīja, lai skolotāji pārāk bieži nerēgotos Ziemassvētkos vai lieldienās tur baznīcas. Nu, tā bija. Bet citādi tas bija, jā. Tā kā, nu, teiksim, salīdzinot ar šodien, es, protams, Liepāju nemainu pret ko citu, jo man te ir zemes mala, man ir jūra, es esmu dvīnis, man jādzīvo vismaz pie okeāna. Nu, bet ja nevar, tad ar jūru pietiek pilnīgi. Un tā kā manā dzimtajā pusē man pietrūkst ūdeņi, nu, pietrūkst, totāli pietrūkst. Vēl viens jautājums, mēs atcerējāmies Liepājas teātrim, kādreiz bija ļoti laba sadarbība, tāda sadraudzība. Ar Klēpēdes teātru bija sādi festivāli un karnevāli. Kungs, jā, kas par svētkiem un vēl Jāņos tikšanās robežu upē šventajā ar visu peldēšanos un ugunspēc. Jā, nu taču vai dieniņi, līdz asinī, draugi līdz asinī. Arī sakāvās arī viss, kas notika, bet nu, puslīdz latviešu, lietuviešu mēlē viss notika. Kā šobrīd ir ar klaipēdniekiem? Šobrīd mums ir klaipēdes kurs. Klaipēdes universitātes kurs, tā kā vislabākās. Nē, es nedomāju, ka nē, nu, vispār jau tāpat krīze jau daudz ko traucē, daudz projekts traucē. Tas ir viss, nu, tad viss dzīvo uz izdzīvošanu, ko arī lietuvies. Jā, nu labi, paldies, Aldi, ka tu apbrauc šodien, vēl tādā autobusa skaistā dienā, padalījies atmiņās. Varbūt kādam var noderēt.